Ir plaši izplatīts uzskats, ka cilvēka ķermenis spēj attīrīties pats. Teorētiski jā. Mums ir aknas, nieres, limfātiskā sistēma un citi mehānismi, kas rūpējas par attīrīšanos un detoksikāciju. Taču šis process pilnvērtīgi strādā tikai ideālos apstākļos, kad cilvēks dzīvo tīrā vidē, ēd tīru pārtiku, dzer kvalitatīvu ūdeni, elpo svaigu gaisu un kūstas katru dienu. Tagad paceliet roku, kas dzīvo šādi. Diemžēl šodienas realitāte ir pavisam cita. Pārtikā ir pārmērīgs daudzums cukura, ēvielu, pesticīdu un ķīmisku savienojumu. Ūdens bieži satur smagos metālus vai chloru, gaiss ir piesārņots, stress ir mūsu ikdiena un kustību trūkums jau ir norma. Toksīni nāk no kosmētikas, no sadzīves ķīmijas, no medikamentiem, plasmasas iepakojumiem, elektromagnētiskā starojuma un daudz kā cita. Tāpat arī ļoti daudz paliek pāri mūsu pašu vielmaiņas gala produktu pie šādas slodzes. Mūsu organisma dabiskās attīrīšanās sistēmas vienkārši nespēja tikt galā līdzi šim slodzes līmenim. Tieši tāpēc mūsdienu cilvēks slimo vairāk nekā jebkad agrāk. Liekais svars, hronisks nogurums, alerģijas, hormonāli traucējumi, autoimūnas slimības. Tās visas bieži vien ir sekas tam, ka organisms ir pārslodzē, piesārņots un netiek galā ar detoksikāciju. Un mēs to redzam arī mūsu bērnos. Aptaukošanās, sirds un asinsvadu problēmas, vairogdziedzera problēmas, uzvedības traucējumi, uzmanības deficīts, tas vairs nav retums. Tas ir signāls, ka vairs nevaram vienkārši paļauties uz to, ka ķermenis visu izdarīs pats. Mūsdienu pasaulē nepieciešama apzināta palīdzība ķermenim ar kvalitatīvu dzīvu ūdeni, veselīgu un ekoloģisku pārtiku, attīrošām programmām, uztura bagātinātāju protokoliem, kustību un mieru, protams. Tīrīšana un organisma atbalstīšana vairs nav ekstra. Tā ir nepieciešamība, lai vispār varētu dzīvot veselīgi.